Re, viss ēters ir te! Neveikla situācija. Tā valsts policija raksturo gadījumu Zemgalē, kad agrā rīta stundā ceļu policists apturēja autovadītāju un apgalvoja, ka viņa ir krietni pārkāpusi atļauto braukšanas ātrumu. Sieviete notiekošo fiksē arī savā auto video reģistrātorā un policistu teiktiem nepiekrita. Brīdi vēlāk policists viņai ļāva turpināt ceļu, tā arī neizskaidrojot, kas noticis. Kā šodien raksturo policija? Radars vienlaikus fiksējis divus braucēju ātrumus. Turpina Aikīnca. Olga Zoltnere publiskojusi video, kurā redzama viņas saskārsme ar ceļu policijas inspektoru agrā rīta stundā uz ceļa Jelgava Eleja. Sieviete raksta, ka baidoties no meža zvēriem braukusi pat zem atļautajiem 90 km/h. Taču viņa apturējušais inspektors paziņo, ka viņa pārsniegusi atļauto ātrumu. Jūs jocīgs! 90! Nē, goda vārds, nu es nesaprotu. Seko vārdu apmaiņa, sieviete piemin, ka arī viņai auto ir video reģistrators. Policists strauji zaudē interesi un atdod dokumentus. Es varu braukt? Paldies. Aprakstot situāciju, sieviete vaicā, kas lika pārdomāt, pieminētais reģistrators vai kas cits. Reaģējot uz soctīklos publicēto video, savu pārbaudu veikusi arī valsts policijas Zemgales reģiona pārvalde un konstatējusi, ka tas drīzāk ir nepatīkams pārpratums. Šajā video redzams, kā notikušais izskatījās no policistu skatu punkta. Tuvojas divi auto, ātrums strauji mainās, bet redzams, ka viens to noteikti pārkāpj, braucot uz 114-115 km/h. Policists pieņēma, ka ātrumu pārkāpj pirmais braucējs sieviete, bet patiesībā tas bija baltais busiņš, kas brauca aiz viņas. Viņam ir lielāka masa, tātad... Ja būtu braukusi aizmugurē vieglā mašīna, tad parādītos tikai tās pirmās vieglās mašīnas ātrums. Un aizmugurē braucošās mašīnas ātrums parādītos, neparādītos kopā. Tātad šī ir tāda izņēmuma situācija. Tas nav tā, ka katru dienu... Policijā skaidro, ka nav pamata neusticēties mērierīcēm to starp radariem, bet sarunā ar sievieti darbinieks neko nesot pārkāpis. Pieklājīgi, korekti. Nu, mazliet jau tur bija tāda ironija, es jums te četros no rīta jokus nedzenu. Nu, policistiem ir sava humora izjūta, teiksim tā. Policija atgādina, ka ikvienam autovadītājam ir tiesības noskatīties policijas materiālu, jo viņš apturēts par kādu pārkāpumu. Mēs arī aicinām to darīt. Protams, popkornu mēs nepiedāvājam, bet video noskatīties kopā ar policistu droši to var darīt. Un tādas ir ikviena tiesības – pārliecināties. Tāpat policistam ir pienākums nosaukt savu vārdu un paskaidrot, par kādu pārkāpumu auto apturēts. Aikīns Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.